Re, viss ēters ir te! Jau pirmdien, gatavojoties sinoptiķu prognozētajai atkalai un sasalstošajam lietum, Rīgas mērs aicināja vecāka gadagājuma cilvēkus palikt mājās. Tiesa, kā ziņots aizvadītajās dienaktīs, tik un tā būtiski ir pieaudzis iedzīvotāju gūto traumu skaits, paslīdot un krītot uz slidenajām ietvēm. Turpmākajās minūtēs mēs izvaicāsim Rīgas mēru Mārtiņu Staķi arī par to, kā galvaspilsēta tiek galā ar finansēm enerģētiskās krīzes laikā un cik stabili pat labam darbojas Rīgas domas koalīcija. Labrīt. Labrīt. Mēs tiešām vispirms par to aplidojumu un traumām gribētu vaicāt, kā šīs nevienkāršās dienas Rīgā ir pagājušas, tomēr, kā mēs zinām, ceļu ielu tīrītājiem darba bija daudz, bet tā situācija izvērtās vienkāršāk nekā attiecībā uz ietvēm. Jūs arī bijat aicinājis bez vajadzības seniorus nedoties laukā no mājas. Nu, bija efektīvs šis aicinājums? Jāsaka, šī gada decembris bija līdzīgs kā pagājušā gada decembris ar tiem pašiem izaicinājumiem. Gan intensīvas sniegšana, gan aplidojums, gan arī pēc tam strauji nākušais atkustins. Un man šķiet, ka mēs šogad ar savu uzdevumu esam tikuši galā labāk, jo pagājušā gada lielākais sūdzības skaits tieši bija pie ietvēm. Tā kā šogad pašvaldība pati tīra Rīgas vēsturiskā centra ietves, tad par ietvēm mums sūdzība ir daudz, daudz mazāk, un tas nozīmē, ka lēmums ir bijis pareizs. Nākamgad mēs tīrīsim arī otrā un trešās kategorijas ceļu ietves, pirmā un otrā, un tad pēdējā gadā arī vēl trešā kategorijas ietves. Jā, traumas, kā es diemžēl lielāks, tagad mums jābūt ir precīzi. Tie nav visi Rīgas pacienti, jo uz Rīgu ved pacienti no visas Latvijas, piemēram, Rīgas otrajā slimnīcā tikai 40% ir no Rīgas pārējiem nāk no apkārtējām pilsētām, kas liecina, ka atkal izaicinājums ne tikai Rīgai, bet visai Latvijai, šajā ziemā arī Baltijai, Polijai un Vācijai. Tas jau nenozīmē, ka ietus netiek kaisīts, vienkārši šis materiāls, ko var uz ielu, vienkārši atkals laikā ir gandrīz neefektīvs. Nu, laikapstākļi ir tādi, kā ir, bet kā ar budžetu, kas paredzēts šo sezonu ielu tīrīšanai, šie preclīdes apstrādēji, ja uznāks vēl pamatīgi sniegi un pamatīgi atkusni, pietiks naudas? Jā, mums šogad šī ziema jau ir apēdus 3,7 miljonus eiro, un tas ir daudz, bet... Ja, 19. Gadā ceļu uzturēšanai bija 18 miljonu eiro, tad uz šodien mēs ar budžetu gan arī dubultojuši. Gatavoties arī tam, ka būs šāds ziems, tāpēc nu, ielu tīrīšana vienalga vienmēr būs prioritāte vispārējais, pēc tam, jo tas skar cilvēku drošību. Attiecībā starp citu uz lielā sniega tīrīšanu un Rīgas domas satiksmes dienas darbu, cik jūs esat augstās domās par to, cik precīzi un trāpīgi to ir izdevies izdarīt. Nu, kā jau minējāt, protams, ka ir labāk nekā iepriekšējos gadus, varbūt daudz kas mācās arī no pieredzes, bet nu, kritika arī, protams, ir saņemta. Jā. Šobrīd 99 tehnikas vienības strādā no tām daļa uz ietvēm, daļa uz ielām. Ir labāk, bet nav ideāli. Piemēram, šobrīd lielākais izaicinājums ir ūdens atsūknēšana, jo tādēļ, ka ūdeņi šīs akas daudz ir aizsalušas, vēl pirmdien bija milzīgi mīnusi. Un šeit es vienkārši lūgtu arī tomēr iedzīvotājiem, un īpaši šoferiem, ieslēgt veselo saprātu. Ja mēs redzam šīs peļķes, mēs sniegs kūst ātrāk, nekā mēs spējam atsūknēt šo ūdeni, nu samaziniet ātrumu un esiet saprotiet, ka jūs neesat vienīgie cilvēki uz ielām. Galvā zem peļķēm varbūt ļoti tādas nepatīkamas bedres un vienkārši savu auto. Var sabojāt. Jā, un tajā pašā laikā arī iedzīvotēm es vēlos teikt, ka ja jums vēl nav Ziemassvēku dāvana saviem vecākiem, vecvecākiem, labākā dāvana ir šī te speciālā raģa uzliek uz apaviem, vēl varat paspēt nopiet, jo atkalds būs arī nākamās nedēļas un citas ziemas. Kopā ar dūmu detektors, ar citu, kas vēl nav iegādājušies. Ļoti labi doma. Bet par Rīgas finansēm runājot, nu tēriņš šogad ir bijis ārkārtīgi daudz, protams, un mazliet detalizētāk par atsevišķām pozīcijām. Plaša palīdzība Ukrainas kara bēgļiem arī tiek sniegta, kāds ir atspoguļojies Rīgas budžetā. Nu, šeit labā ziņa vienlaicīgi ir sliktā ziņa. Labā ziņa ir tā, ka, protams, inflācija palielina algas, jo ir milzīgs spiediens gan privātā, gan publiskā sektorā palielināt algas, taču algu palielinājums nesadz inflāciju un tieši tāpat ir pašvaldībai ieņēmumu ziņā mums ir labāk, bet izdevumu ziņa ir daudz lielāka nekā auga ieņēmumi. Pagaidām visi tiekam galā. Sociālajai sfērai mums šogad jau par 4 miljoniem ir izstādīts vairāk nekā pagājušajā gadā, bet mēs gatavojamies šajā situācijā. Mēs zinājām, ka tā būs, tāpēc mēs pagaidām tiešām ar visu tiekam galā. Savukārt runājot par nākamo gadu? Nākamā gada budžets mums tātad būs tikai dimžēl pavasarī. Mums ir jānoskaņojas, ka pirmos 3 gada mēneši būs jāsāda tā saucamo tehnisko budžetu, kas nozīmē, ka jaunām politiskajām prioritātēm būs jāpagaida. Bet arī šī situācija reiz 4 gados atkārtojas, tas nav nekas jauns, mēs zinām, kā rīkoties. Kā, starp citu, ar jūsu paša pozīcijām Rīgas domas vadītāja krēslā un vispār ar koalīcijas veidojuma stabilitāti, zinot to, ka nu, tā paritāte ir nedaudz citādāka arī valdības veidojošo partiju starpā nekā tas bija pirms tam, kad sākā darbu? Jā, nu, koalīcija vairs nav divas trešdaļas balsu, bet vienalga ir
balsu vairākums. Mums stabils balsu vairākums un visi ir noskaņojušies darbam, visi saprot, kas mums sagaida nākamos mēnešus, tāpēc šis vienkārši mums vairs nav aktuāls jautājums. Vēl atgriežoties pie saimnieciskajiem jautājumiem, pirms kādu laiku diezgan plaša ažiotāža raisīja ziņa par to, ka Bolderājā Sturmaņu ielā bija šis negadījums, kad mājai jumtā viena plāksne atdalījās, iegrūta arī cilvēks daudz evakuēja. Bet Latvijas avīzē pēc tam bija publicēta arī tāda uzskatāma tabula par sēriju veida daudzstāvu namu oficiālo eksploatācijas ilgumu. Nu, diezgan jāteica satraucoši tie dati, piemēram, Hruščova valdīšanas laikā celtie 316. Un 18. Gada sērijas nami. Oficiālais termiņš beidzas jau šogad. Pēc tam tur ir virkne māju, kurām 2030. Gadā beidzas. Cik drošas ir šīs mājas? Vai notiek kaut kāda apsakošana un vai vispār ir kāda plāna, kā šīs mājas padarīt drošākas? Ziet, padomju laikā mums nepiederēja īpašums. Visas mājas piederēja valstī, apsaimniekoja pašvaldība. Pēc tam iedzīvotājiem bija iespēja iegādāties dzīvokļus, dāvināt, ieķīlāt, pārdot, ko tik vēlnē. Bet mēs redzam, ka daudzās mājās vienkārši iedzīvotāji nav spējīgi šīs mājas paši apsaimniekot. Un tā, manuprāt, ir tā galvenā problēma, kur mums būs vienkārši jārisina jau valdības līmenī. Jo, ja bija privatizācija, tad mums jādomā, nezinu, deprivatizācijas jautājums, nezinu, atpirkt no iedzīvotājiem tās mājas, kuras nu, ir šādā stāvoklī. Tad pašvaldībai šobrīd nekādu plānu nav attiecībās? Nu, tam jābūt tādai milzīgai valsts programmai, jo valstī vienmēr mājokļu politikas joprojām šajā jautājumā nav skaidrs, ka pašvaldība nevarēs vien pats šo jautājumu atrisināt. Pagaidām mēs varam tikai palīdzēt krīzes režīmā, tad iedzīvotājus izmitināt citās vietās, piedāvāt citus dzīvokļus, bet tas nav ilgtermiņa risinājums. Nu, un, protams, arī par svētkiem mums jārunā svētki. Te pat var teikt, ir dažas dienas līdz Ziemassvētkiem, pēc tam arī jaunais gads jau pēc nedēļas. Kā ir ar Rīgas iesaisti, veidojot piedzīvojumu iedzīvotājiem šajā gadā? Vai iedzīvotāji ļoti novērtējuši jaunos Ziemassvētku rotājumus. Tie, kas vēl nav izgājuši Ziemassvētku taku, kas tiešām rekomendējuši, šobrīd ir Baltijā lielākais šāda veida objekts. Jaungada naktī mums būs divi papildu koncerti. Abi kā reiz tieši pie šī jaunā objekta, viens būs pie kongresnām, vairāk jauniešiem, tur būs Carnival Youth, Ansis Repers, pirmais kurs, un Rāls laukumā jau būs Dzels Vilks, Iļģi, Rāls Eilans ar draugiem un citas grupas, tāpēc mēs aicinām, protams, iedzīvotājs nākt pilsētas centrā svinēt kopā. Vienīgais lūgums – neņemiet līdzi pirotehniku. Pirotehnikai nebūs nekādas iecietības, jo tas pirmkārt ir bīstam mums pašiem, otrkārt mēs kā pilsēta esam vienojušies, ka šī gadā salūts nebūs. Bet mums būs speciāls gaismas šaus tieši uz pusnakts laiku, tā kā svinību sajūtas nekādā veidā nemazinās. Un par gaismu runājot, jāpiebilst, ja šodien, starp citu, gaisma nedaudz tiks mazināta tieši Ukrainas solidaritātes akcijas vārdā, tas būs ap puspieciem, jā? Jā, mēs izlaiksim mūsu egles tādā veidā solidarizējoties, ka kamēr mēs svinām gaišus un silts Ziemassvētkus, kāds svin šos Ziemassvētkus tumsā un augstumā, diemžēl. Jā, nu, tiesa Ukrainas pilsētās arī iespēja robežās egles tiek rotātas, mēs ziņās arī par to stāstījām un gaisma tiek nesta. Staigājot gaismas taku, noteikti tās radas jāuzvēl kapuviem, vai ne? Tas es ļoti rekomendēju. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis bija pie mums.